de se repentir, il va se suicider. Bet tā vietā, lai nožēlotu grēkus, lai atgrieztos, viņš izdarīja pašnāvību. J'ai vu, vous avez vu, il y a un film à les 100 derniers jours de Hitler. Jūs ziniet, es nezinu, es redzējuši tādu filmu Hitlera pēdējās 100 dienas. Et là, la femme qui raconte les 100 sieviete, kas stāsta pēdējās dienas par viņu, qui dit, moi je ne sais jamais me pardonner moi-même, que je suis allé travailler pour lui. Je ne peux un jamais šī sieviete saka tā, es nekad sev nepiedošu, tāpēc, ka es strādāju viņa labā, strādāju viņu. Oui. Et ça, c'est une erreur. Un tā ir kļūda. Dieu, si Dieu me pardonne, Ja Dievs man piedod, je peux me pardonner. es varu sev piedot. Si mon cœur m'accuse, dit Saint Jean dans Evaņģēlists Jānis saka tā savās vēstulēs, ja mana sirds mani apsūdz, Dievs ir lielāks kā mana sirds. C'est très important. Tas ir ļoti svarīgi. Dieu est miséricorde. Dievs ir žēlsirdība. Je peux faire tous les mal du monde. Es varu pat izdarīt visus pasaules Il n'y a grēkus. aucun péché qu'il ne peut pas pardonner. Nav tāda grēka, ko Dievs nevarētu piedot man. Sauf celui que de refuser d'être pardonné. Izņemot, ja es atsakos prasīt piedošanu, ja es nepieņemu piedošanu, ja es neticu piedošanu. Mais tous les péchés, tout le mal que j'ai Bet fait, visu ļaunumu, visu, peut être pardonné. viss var būt piedots. Et les saints sont les premiers à voir leurs péchés. Un svētie īstenībā ir pirmie, kas atklāja, redz, kas apzinās savu grēku. Tieši svētie, viņi svētie caur to, ka viņiem ļoti liela izpratne bijis par savu grēku, un tāpēc viņi ir svēti. Le saint, c'est pas quelqu'un qui est parfait. Ziniet, svētais pirmkārt nav pēc definīcijas tāds, kurš ir pilnīgs, kurš ir pareizs, labs un perfekts, C'est le contraire. bet gluži pretēji. Il voit, il n'est pas du tout meilleur que les autres. Viņš pirmkārt teica, ka viņš ne ar ko nav labāks par pārējiem, Il gluži peut se pretēji. mettre à la table tous les pécheurs du monde. Un viņš var apsēsties ar visiem pasaules grēciniekiem pie Et galva. dit, et je suis le plus grand pécheur. Un viņš starp viņiem teiks, es esmu vislielākais grēcinieks no jums visiem. Et ce n'est pas par humilité. Un, ziniet, tas nav tāda viltus pazemība. Il voit très clair. Viņš redz to ļoti skaidru, un tāpēc viņš ir svēts. C'est un peu comme voyez, les fenêtres, si le soleil est dessus, les fenêtres semblent propres, n'est-ce pas? Jūs zināt, dažreiz jūs skatāties uz logiem, un šķiet caurspīdīgi, un skaitās tīri un tā. Mais quand le soleil tape, Bet pēkšņi saule sāk izgaismot šos logus. Jūs redzat, kādā stāvoklī viņi ir. eh ben, c'est la même chose quand Dieu devient lumière. Tieši tā arī mūsos, kad Dievs kļūst gaisma mūsos, viņš sāk izgaismot mūsu lietas. Là, on voit tous les péchés. Un pēkšņi mēs ieraudām visus grēkus. Alors, il ne faut plus regarder soi-même, Tāpēc tā brīdī nevajag pārāk skatīties uz sevi, mais que regarder vers bet Jésus. skatīties uz Jēzu, uz viņu Et voir son sourire, un redzēt viņa smaidu, son amour immense, viņa bezgalīgu la grâce, mīlestību, la grâce. saprast viņa Et žēlastību. alors là, vous savez qu'on a découvert la grâce, on sait que Dieu merci, et une éternité ne sera pas assez pour Tik Dieu. līdz jūs saprotat žēlastību, kas jums ir dota, jūs nebeidziet pateikties, un mūžības pietrūks, lai izteiktu to pateicību, kas mums ir piešķirta. Et la petite Thérèse Lisieux, elle était jalouse de Un mazā Terēze no bērna Jēzus, viņa bija mazliet pat skaudība pret Mariju Magdalēnu. parce que Jésus lui avait dit à Marie-Magdalène, ou à la pécheresse de l'Évangile, que celui qui a les grandes dettes sera plus reconnaissant que celui qui avait les petites dettes. Jo viņa pieķerās pie šiem vārdiem. Tam, kuram ir daudz piedots, kuram ir daudz parādi, tie būs pateicīgāki. Un viņa saprata sevī, ka viņa nav liela grēciniece un ka viņa šo mīlestību tādā veidā nepiedzīvos kā liela grēciniece. Alors Dieu lui a montré qu'elle peut se mettre à la même table que Marie-Magdalène. Bet Dievs pieļāva un viņa saprata, ka viņa var apsēsties arī pie Marijas Magdalēnas galva. C'est parce que Dieu m'a montré, dit-elle, que d'enlever toutes les pierres sur lesquelles je peux tomber. C'est Dieu d'avance, Jo après viņa saka savā manuskriptā, Dievs man atklāja un pateica, ka viņš jau bija noņēmis no viņas ceļa visus akmeņus, uz kuriem viņa varēja krist. Un tā jau bija žēlastība. Ne ka viņa ar savu spēku izvairījās no kritieniem, bet ka Dievs jau bija padarījis gludu viņas ceļu. Donc le plus grand bonheur, c'est de voir la grâce. Moi, je suis un pécheur et je suis pas Tā ir vislielākā laime, vislielākā svētība, žēlastība, ka mēs saprotam un pieņemam žēlastības spēku. Un peu comme le bandit qui meurt sur la croix à côté de Jésus. Tas ir aptuveni tāpat kā tas laupītājs, kas mirst pie krusta blakus Jēzum. Toute sa vie est ratée. Viņa dzīve ir neizdevusies, Il a fait que le pazaudēta. mal. Viņš ir darījis tikai ļaunu. Et voilà qu'il dit, Seigneur, souviens-toi de Un moi. pēkšņi ar šiem vārdiem viņš vēršas pie Dieva, piemini mani, kungs, ka tu būsi paradīzē. Jésus dit, c'est le Jésus bandit qui saka, a dit, le
déclare saint. Un iedomājieties, tas ir pirmais svētais noziedznieks. Un ko tad viņš, Jēzus viņam saka? Šodien ar mani patiešām tu būsi ar mani jau šodien paradīzē. Il a connu le bonheur. Tiešām viņš piedzīvo žēlsirdības laimi un spēku. Si vous voyez que la confession, c'est le sacrement de guérison, c'est le sacrement de réconciliation, c'est pas simplement Tad šis sakraments nav tikai grēku nožēla, bet pirmkārt tur ir gan dziedināšana, gan pateicība, gan izlīgšana. Tur ir daudzi citi aspekti un nevajag palikt tikai uz grēku pateikšanu, izsūdzēšanu. C'est vrai qu'il y a Saint Cyrien, Saint Cyrien qui dit la plus grande chose que l'homme peut faire sur terre, ce n'est pas faire des grands miracles, ce n'est pas faire ressusciter les morts, c'est de reconnaître ses péchés. Svētais sīrietis, tāds svētais saka, vislielākais brīnums ir nevis piecelt mirušos, nevis darīt brīnumus, bet vislielākais brīnums, kad cilvēks var atzīt savus grēkus. C'est la plus grande chose que l'homme peut faire. Viņa cilvēka lielākais darbs ir tātad atzīt savu grēcīgumu, kā viņš to tā izprot. Varbūt ir jautājumi? Jūs varat paklaikties sen. Varbūt praktiski, kamēr jāsmas mazliet atpūšās, ja? Tad būtu jāatcerās, kad grēksūdzi konkrētā iet caur 5 tādiem posmiem, etapiem, kurus vajadzētu zināt un sagatavoties grēksūdzē, tie būtu nepieciešami, jo kāds no tiem iztrūks, tad grēksūdzīste nevar būt pilnīga un auglīga. Un mēs iesākam tad ar sirdsapziņas izmeklēšanu, ar ieskatīšanos sevi. Mums daudz, kas var palīdzēt. Atsevišķās lūkšanu grāmatās ir uzvedinoši jautājumi, ir bukleti, ja jūs internetā uzrakstiet Dvēseles spogulis, jūs būs vairākas lapas, iziet no baušļiem, tikumiem, kur jūs variet, ja tā var teikt, pārdomāt. Jūs varbūt esiet lasījuši Augustīna grāmatu atzīšanos, tad viņš pārdomā visu savu dzīvi Dieva vārda gaismā. Bet, ja jūs lasiet svētos rakstus, agrēvētie jums uzrādīs lietas. Garīgie tāvi saka, ka nevajadzētu dienām sēdēt pie sirdsapziņas izmeklēšanas, bet 15 minūtēs var mazliet paskatīties, izējot varbūt baušļus, tad kas ir tas, ko sirdsapziņa man uzrādē, svarīgi klausīties sirdsapziņā. Tad šo pirmo posmu tāvi sauc sirdsapziņas izmeklēšana. Un mums ir Dieva vārds, mums ir veselais saprāts, mums arī ir, ja tā var teikt, brāļi un māsas Kristu blakus, kas varbūt norāda, palīdz mums saprast. 10 baušļi. Arī 10 baušļi, protams, tas ir pamatā, jā. Un dabīgais likums, kas ir mūsos. Dažreiz ir tāda tendence, kas saka, ziniet, es ar savu sirdsapziņu nejūtu, tātad es neesmu vainīgs. Bet varbūt aptumšota sirdsapziņa, varbūt ievainota, varbūt nepareizi audzināta sirdsapziņa. Un tas, ka sirdsapziņa vēl nejūt, nenozīmē, ka esmu patiesībā. Bet, protams, tādā mērā, pēc kura mums ir jāvadās, tā ir sirdsapziņa. Baznīcas tēvs saka, ka sirdsapziņa ir Kristus vietnieks mūsos, Kristus vikārs. Un cilvēka lielākā cieņa ir rīkoties pēc savas sirdsapziņas. Nevis piespiesti, nevis kaut kādā citādā veidā, bet tieši vārds jau sirds apziņa nozīmē, ka Dieva balss ir dzirdamas sirdī. Tad sirdsapziņas izmeklēšana un tad ļoti svarīgs faktors ir nožēla. Explique-moi votre deuxième partie. Tas ir ļoti svarīgi. Mēs bieži vien jaucam, jo cilvēki nāk un saka, manī nav nožēlas. Es varbūt nevaru izspiest asaras, nevaru paraudāt, man nav nekāda žēluma. Tad ko īstenībā nozīmē nožēla? Vraiment regretter au fond de son cœur. Tiešām sirdziņos nožēlot. J'ai plus mal par le péché que j'ai fait que celui à qui j'ai péché. J'ai plus mal que la personne à qui j'ai fait. Man sevi ir tāds daudz lielākas sāpes un žēlums, kā tas, ko es varbūt kādam citam esmu izdarījis. C'est-à-dire, je vois la peine que je fais à Dieu. Tad man ir rūpes, es pārdzīvoju par to, ko es izdarīju Dievam caur slikto. Je vois les conséquences du mensonge beaucoup plus grandes qu'on croit. Un ļaunums, ko es izdarīju, ir būt daudz lielāks, es par to neapzinos, tas iet pāri pār cilvēkiem. Quand je fais du mal, je ne sais jamais tout le mal que j'ai fait. Ziniet, es nekad neapzinos pilnā mērā visu to ļaunumu, kad es izdaru kaut ko ļaunu. Es varbūt redzu tikai mazu daļu. Je
peux dire du mal de quelqu'un et ça va... Es varu būt pateikt kaut ko sliktu par kādu, bet varbūt tas jau ir, kā saka, izgājis un 10 cilvēki to ir atkārtojuši un pieķērušies, un tas nāk no manis šis ļaunums. Un es nekad nevaru iedomāties, es likos tikai vienam cilvēkam pateicu, bet tā ir kā lavīna, kas nāk. Jamais dire ce n'est pas grave. Tad sev neteikt, ziniet, tas nav svārīgi, sevi neattaisnot. Pas venir avec des arguments. Tad nemēģināt sevi attaisnot vai ļaunumu kaut kādā veidā mazināt. Non, reconnaître. Vienkārši nožēla nozīmē atzīt, es to esmu izdarījis, un es no sirds nožēlu. Mais il ne faut pas maintenant commencer à se flageller. Bet tas nenozīmē, ka te brīdī vajag sākt sevi šaustīt. Ou s'accuser. Vai sākt sevi notiesāt vai tiesāt. Non, ça c'est le démon. Īstenībā, tiklīdz es to sāku darīt, tas ir dēmons īstenībā, kas manī Quand darbojas. je commence à m'accuser moi-même, c'est toujours le démon. Kad es sāku sevi apsūdzēt, tas tiešām ļaunais, jo viņš ir mūsu apsūdzētais. Uzmanieties no viņa. Viņš var izmantot to. Le regret, donc, nožēla. on ne voit que bien, il y avait un père qui me disait, on ne voit que bien avec les yeux, les larmes de les yeux. Voilà. Un kāds tēvs, garīgais tēvs, viņam sacīja tā, ziniet, labo mēs ieraugam tikai ar asarām acīs. Kad mūsos ir šī attieksme un tad mēs redzam pareizi lietas. Quand on est bien heureux, ceux qui pleurent, ce n'est pas les pleurs, mais bien heureux. Tad saprotiet, jūs zināt, Mateja evaņģēlī ir vārdi, svētīgi tie, kas raud, viņi tiks apžēlot. Tas nenozīmē, ka mums visiem jāsāk čīkstēt, lai būtu svētīgiem. Mēs dažreiz domājam, ka ja mēs neraudam, kā tad mēs varam izpildīt šo svētību. Nē. Non, c'est bien heureux ceux qui ont les larmes. Tad jau visi bērni ir svētīgi, jo viņi tad nemitīgi raud, ja? Tad svētīgi ir tie, kam ir acīs asaras. Voilà. Tad jūs sapratāt, grēku nožēla, tas ir tas otrais. Sirdsapziņas izmeklēšana, grēku nožēla, trešais apņemšanās laboties. Tad arī stingrs, konkrēts lēmums, neatgriezties. Mēs nevaram zvērēt, mēs nevaram apsolīt, bet iedomājieties, ka cilvēks tagad iet uz grēku sūdzi, viņš jau tur mājās ir sapērcis pudelītes daudz un atkorķējis, viņš izsūdz grēkus. Protams, viņš atnācis un redzēs tur pusatkorķētās pudeles, iespējams, viņš atkal kritīs. Mēs tā pārspīdam, bet jūs saprotat, kad arī jāaiziet no tā purva, jāaiziet no tās vides, ir jāvēlās un jāpieņem kaut kādi konkrēti lēmumi. Ja? Tas pieder pie nožēlas, tas pieder pie veselā saprāta, tas pieder pie piedošanas loģikas. Ja, tad šis trešais faktors – apņemties, laboties. Pat ja jūs ziniet, ka jūs kritīsiet, jo cilvēki dažreiz ir apsūdz tāpēc, ka viņi ir pateikuši, ka es vairāk negrēkošu, bet viņi jau saka, ziniet, es nevarēšu noturēties, es vienalga tajā lietā kritīšu, bet jums ir labā griba uz to brīdi, uz to mirkli, un tas jau ir daudz. Dievs pats varbūt atbrīvos, bet viņš grib, lai jūs caur pazemību, ja tā var teikt, tiekat veidoti. Un tad ceturtais moments, jūs saprotat, ka tas tikai ceturtais nāk vaļsirdīga grēku pateikšana, izsūdzēšana, grēksūdzes krēslā. Šos 3 momentus jūs esat izdarījuši mājās pie sevis, un tie ir ļoti, ļoti svarīgi. Kā vienreiz kardināls mums sacīja, ziniet, ja cilvēks nāk jau pie grēksūdzes, viņam jau ir piedots tas grēks, jo viņš jau viņu nes sevi, viņam tikai ir jāpasludina grēku piedošanu. Jānodarbojas ar varbūt spīdzināšanu. Jā, spīdzināšanu, vai cilvēks jau patiesībā ir uz brīvības ceļa. Viņš jau ir, tā var teikt, ķēdes sarāvis, viņam ir tik jāpasaka, ka tu esi brīvs. Tas ļoti svarīgi ir. Ja? Jūs neejat uz tiesu, bet jūs ejat, lai jūs tiktu attaisnoti. Un pāvests pavisam nesen arī uzsvēra jaunajā tajā arī apustuliskā pamudinājumā, ka priesteris ir, protams, savu veidu tiesnesis, bet nevajag aizmirst, ka viņš ir brālis, draugs, aizstāvis un advokāts. Viņš ir ieinteresēts jūsu attaisnošanā. Viņš nesēž tur tāpēc, ka būtu labāks, pareizāks, gudrāks vai svētāks. Viņš pilda savu kalpošanu. Un tātad šī ceturtais moments ir vaļsirdīga grēku izsūdzēšana. Tā kā Jānis sacīja, mēs varbūt izsūdzam tikai tā kā aizberga virsējo daļiņu, bet vienalga mēs to darām, tā ir mūsu izpratne, mēs nepaturam, mēs neko neslēpjam, un mēs arī, nesākam runāt par apstākļiem ar konkrētiem cilvēkiem, un nesākam tur grēku egzegēzi aprakstīt visu, ja, bet mēs nosaucam vārdā tā, lai mūsos,
nebūtu vainas sajūta vai pārmetumi, kas neesam pateikuši, ka mēs esam slēpuši. Es došu piemēram, cilvēks saka, es krāpjos. Ir starpība, vai tu krāpi ģimenes locekļus, vai tu krāpi, valsti, vai tu apkrāpi autobusā, nesamaksāju braukšanas talonu, ja? Tad ir liela starpība, ja? Tātad, ko es nozīmē ar vārdu krāpi, piemēram, ja? Es biju skarbs, piemēram, pasaka, varbūt skarbums ir tāds, ka iekaust otru, ja, un es te biju skarbs, tādā izpratnē, skarbums varbūt skarbs, bija slikts noskaņojums, ja, pret kaut ko. Ja jūs vispārīgi tā grēku sūdziet, nebrīnieties, ka arī priesteris jums arī tieši pajautāt, ko jūs ar to domājat. Ja? Es nozagu, piemēram, vai 10 centus vai 10 miljonus. Tātad šis fārās, šī 4. daļā vairsēdīga grēku pateikšana, un 5. tātad ir gandarīšana. Gandarīšana tas ir tā kā veselības nostiprināšana. Grēki jau ir piedoti. Dažreiz cilvēki nesaprot, ka gandarību neizpildīju, tad man nepiedeva. Nē, bet lai tu noturēties tajā jaunajā Dieva bērna stāvoklī, kad esi dziedināts, kad tu izēj ārā no slimnīcas, bieži vien tev vajadzīga rehabilitācija, sanatorija, tev vajadzīgs veselīgs dzīvesveids un tā tālāk, lai tu šajā jaunā stāvoklī būtu stiprs. Un tieši gandarīšana ir tas veids. Protams, viduslaikos ir dzirdējuši, varbūt ir bijuši tādi gandarījumi, kad sūta basām kājām, kad liek šaustīt publiskā dzīve grēkus un tā tālāk. Šodien varbūt nav tik skarbi gandarījumi. Esiet laipnāk, esiet mājās puķi, kādu apsveiciet, izlīkstiet, palūdzieties vairāk, meklējiet Dieva svētību, ko dariet. Ja tātad 10 miljonus izsūdz ir jādod. Jā, ir tā, jā. Jā, dažreiz, piemēram, mēs izsūdzam grēkus, pasakam ļaunumu, ko esam darījuši, bet tā cilvēka vairs nav. Varbūt viņš jau ir projām, mēs viņu nevaram.